Labvakar, man slimo skatītāji. Ceru, ka zelta gripa ir aplipinājusi arī jūs. Labvakar. Redz, es jau te ar tā šņaukājos šodien, vai ne? Bet tas nekas. Mēs toties esam maksimāli vienkāršojuši ceļu uz jackpotu. Tāpēc nekavējieties un zvaniet. O, un mums jau ir pirmais spēlētājs. Labdien! Labdien! Kas mums ir piezvanījis? Pienvedējs Guntis. Ā, Guntis ir jūsu vārds. Jā, labdien, Gunti. Nē, Guntis ir mans uzvārds. Mans vārds ir pienvedējs. Pienvedējs, jā. Ā, nu, rec, bet ļoti dzirdēts vārds, vai ne? Jā. Nu, labi, pienvedēji, nekavēsimies, nodod jūs Lienītes rokās. Tātad, es gribētu jums pajautāt, cik centimetrus es šobrīd rādu? Es rādu 30 centimetrus. Nu, mazāk nedaudz. Nē. Nu, tad 24,2. Jā, ļoti pareizi. Tāpēc uzreiz ķersimies pie lietas. Tā, šeit mums jau ir atvērts pirmais lauciņš. Sakiet, uz kurieni jūs gribat iet? Es iešu uz augšu. Labi. Tālāk? Es teicu, ka es iešu uz augšu. Ļoti labi. Tālāk? Kur tu ej? Kāpēc tu ej uz leju? Tālāk? Halo, es uz augšu teicu. Un tad tālāk? Ej tagad pa labi. Nē, nu taču pa jā, labi tagad labi. Tu klausies, ko es tev saku. Un kāpēc augšu, tu ej uz leju? Jā, labi, uz augšu tālāk? Es teicu. Es saku pa kreisi. Tu dulā! Jā, un jūs esat vinējis 15 centīmus! Apsveicam uzvarētāju! Es sūdzēšos! Es vairs nezvanīšu! Ļoti labi! Blondā zot! Mārtiņ? Fantastiski! Apsveicam pienvedēju ar lielo uzvaru! Nu, es vienīgi gribēju atgādināt, ka parasti jau tie uzvarētāji ar mums tajā laimes tā nedaudz dalās, vai ne? Kā tagad moderni saka 50-50. Nu jā, bet to jau mēs visi nokārtosim aizkadrā. Un vēl es gribēju jums skatītāji pateikt, nebaidieties, zvaniet droši, un gan arī jūsu pašā tumšākajā stūrī iespīdēs kāds saules stars. Atā! Atā! Uz nākamreiz mums vajag kaut kādu Mendeļejevu tabulu tur uzlikt. A, būtu smuki, zini, vai ne? Tur tās krāsas visādas. Jā, pa to jāpadu, jāpaprasa būs.